Sveiki, te es Edgars Neilens un šodien atbildēšu uz jautājumu, kā griezt priedes. Priekš kam griezt, kas tur sanāk un vai lielās priedes var izgriezt kaut kā interesanti un turēt maziņas vai jāzāģē nost un jāstād šķirnītas, potētās, visas ruķu formiņas. Tātad parastā priede, tā, kas ir pieejama no Portugāles līdz Somijai, saucās Pinus Silvestris, jeb latviski, vienkārši parastā priede. Katru gadu pienākot vienu reizi pie viņas, ar šādām šķērēm, ar zāģīti vai ar pat bez nekāda instrumenta. Un veicot šādas darbības, ka mēs šos te jaunos pieaugumus vienkārši no 20 cm, ko viņš izaug šī brīdī, kas ir māja beigas jūnija sākums, nokniebjam, atslējot 10. daļu, jeb, nu, teiksim, nu, labi, varbūt 7. daļa, bet no tiem 20 cm, 15 cm atstājam kādus 2 cm. Ja mēs šādi, ja jums ir viena priedīte, jūs varat šādi nolasīt, jūs esat tā kā tāds japāņu bonzai meistara cienīgs čalis, nu, var ar mazām šķērītēm, tiem, kuriem žēl savus manikīrs, pedikīrs, tiem ir mazas japāņu šķērītes vai ir kādas citas fiskars, skujas nevajag nogriezt, bet mēs varam šādi krimināt ārā. Vienu reizīt gadā tas tikai jāizdara, un jūsu lielā parastā priede paliks par kaut ko interesantu, kaimiņi brīnīsies, kas noticis, un jūs būsiet ietaupījuši no 6,50 līdz 9,40 mazas formiņas pirkšanā, un jūs dārzā būs kaut kas sistēmā ģenetiski ļoti spēcīgs, izturīgs pret slimībām, kaitēkļiem un tā tālāk, ziemcietīgs, un iegūs interesantu formu. Bet, ja jums ir tā kā man, darba līdz kaklam, bērni pilnmāja, jūs ņemat palīgā kaut kādas jau instruments, šīs vienkārši dzīvžogu šķēres. Protams, ja to dara nedēļu ātrāk, var šos visu pumpurus vēl sablenderēt un uztaisīt skrubīti savu pirtī. To mēs esam izgājuši posmu cauri ģimenei. To skrubīti tik daudz satais, ka pēc tam 6 gadus nevar izterēt. Tāpēc es griežu un tas viss kompostojās tepat zālē. Šis jau vairs nav no tāda metoda, kur iet cauri tādā tradīcijām bagātā bonzai ģimenē Japānā kaut kur. Šis ir vairāk iet aizņemtiem dārzniekiem. Nu, es domāju, ir lielākajai daļai latviešu realistiem, kuriem laika nav. Jāpļauj zāle, jārevē pienis no zāles ārā, visas tās pārējās svarīgās lietas, ko mēs daram. Tāpēc ar šādām. Bet ir vēl viens variants, kā es esmu sapratis, vēl divi varianti, ko es ātri parādīšu. Tas ir kā to darīt. Viens variantiņš ar zāģīti. Ar zāģīti īstenībā tas arī japāņu filmās ir redzēts, kad visi tie ņindzes cīnās ar vienu cirtienu 30 galvas nost. Tas zāģīts un čak, čak, atkal mēs tieši virs skujām, skujas uz pusēm necērtam, bet šādā veidā var daudz ātrāk. Nu, tas ir mans variants, ka man pusstundā jāapgriež 15 koki, un tad jau ir bērniem peldēties, ēt un izspārjās lietas jādara. Bet šis ir reāls variants, un es patiešām tā daru. Jau kādus 4 gadus es šīs galvas griežu ar zāģīti, nevis ar šķērēm. Tas, ko mēs darīsim ar šo koku, ja būs laiciņš kaut kad rudenī ziemā pavasarī, mēs viņus vēl varam atsiet, iesiet bambusus, sadalt virves, dabūt tos zarus horizontālāk, drusku tas arī dod to vecuma sajūtu. Nu, tas ir tāds riktīgi dzīves un pieredzes bagāts koks. Un tad vēl pēdējais instruments, starp citu, ir nu, tāds pavisam ātrs, tie elektriskie dzīvžogi griežamie. Un šis čalis iedod iespēju bez trepēm nogriezt galotnes. Nu, kur ir ļoti nērts instruments, smags un tā tālāk, bet tik tālu tiek. Bet šis ir reāls veids, kā no parastām priedēm, lēti, ātri uztaisīt lielu efektu. Dzīvilīgu, spēcīgu, bērni var ložņāt, nekas nozaģē, nograuž briedz kādu zaru, kaut ko nolauž. Jūs neesat tur ieguldījuši miljonu. Ko tas maksāt pretējā gadījumā nopirkt tādu Milwaukee 4-5 metri augstu? Jums nebija jāizroj priedes, kas iesējušās dārzā. Vai nu jūs nopirkāt lauksaimniecības zemi un uzbūvēt māju un tur pilns viņiem. Kaut ko tādu var uztaisīt, katrs no jums. Tas būtu optimistiski teikt, katrs otrais no jums var kaut ko tādu uztaisīt. Galviņas vajag, lai nesaskarās kopā, tad pagriežam ārā kaut kādus zarus. Tie, kas nāk dikti uz leju, tos paņemam ārā. Un tā doma ir, ka mēs uztaisam tādu priedi, kas būtu 30 metrus liela, veca, ar tādiem robiem, ja priedes parasti saug visas tā kā mākonis. Bet tā, ka viņai vējuši izlaužu zarus un viņi ir dzīvē pieredzējusi gan Napoleonu, gan citus
ciemiņus mūsu valstī, tad viņi paliek tādi izlūzusi veca un toties mēs mēģinām izdarīt, tikai viņi nav ļoti, ļoti lieli, viņi iedarās katrā dārzā un tas Japānis to mēģina izdarīt arī tenī podiņā, savā bonzai, ka viņi ir vecs, 20 metrīgs koks, tikai 20 cm augsts. Te mums ir 2 metrīgs vai 4 metrīgs, bet arī ar tukšumiem, arī mākonīšiem. Mākonīs nozīmē, ka tam kokam ir mazi pieaugumi, viņš tur visu laiku aug, bet tur tālāk ir izlausts. Nu, tas ir tas, ko jūs varat pastudēt Japāņu literatūrā dārzkopības par bonzai veidošanu. Tas īstenībā ļoti nomierinoši. Meditatīvi, kontakts ar dabu, visa pidžama vai jūsu jaka sveķos, pēc vēl, kad nu, ne pašu smukāko ancuku, ar esplīt novilkušu savu jauno sunzaļo kostīmu un metīšos darbos. Lai tev veicas!